Re, viss ēters ir te! Viena no lielākajām izmaiņām valsts pārvaldē līdz ar jaunās koalīcijas ienākšanu ir jaunas ministrijas izveide. Par to šodien oficiāli lēma arī jaunais ministru kabinets. Jaunā ministrija no ekonomikas un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pārņems klimata un enerģētikas politikas veidošanu. Un plašāk stāsta Krišs Kairis. Šodien jaunā valdība sanāca uz pirmo kārtējo sēdi. Starp svarīgākajiem jautājumiem – oficiāli apstiprināt jaunās klimata un enerģētikas ministrijas izveidi. Jaunā ministrija darbu sāks no nākamā gada 1. Janvāra. Ministrijas primārais mērķis būs valsts klimata plāna izstrāde, uzsver ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Kādā veidā mēs sasniegsim gan mūsu energo neatkarību no Krievijas, kādā veidā mēs samazināsim fosīlo izēvielu izmantošanu, mūsu kopējos izmešus, kā tas attieksies gan uz mūsu mājokļu politiku, kā tas attieksies arī uz mūsu transporta politiku. Valdības deklarācijā par pamata mērķiem klimata, enerģētikas un vides jomās noteikts. Turpināt virzību uz klimatneitralitāti, attīstot atjaunojumās jaudzes kļūt enerģētiski neatkarīgiem, uzlabot energoefektivitāti, kā arī samazināt apglabājamo atkritumu apjomu. Šos mērķus īstenot nevarēs viena ministrija. Tādēļ jaunajam klimata un enerģētikas ministram Raimondam Čudaram būšot arī papildu pienākums koordinēt dažādu nozaru sadarbību. Katram ministram ir ļoti nozīmīga loma, bet atsevišķiem ministriem būs vēl papildus nozīmīga loma koordinējot pār nozaru politikas. Un tā mēs kā komanda strādāsim kopā, lai īstenot šo politiku. Un tas ir, kā mēs panāksim šo ekonomikas pārkārtošanos, šo saucamo ekonomikas transformāciju. Vīdas organizācijas klimata un enerģētikas ministrijas tapšana uzlūko ar piesardzīgu optimismu. Šis ir vismaz tāds politisks žests, kurš mums varbūt arī kā tādiem varbūt, sabiedrības pārstājiem ļaus prasīt vairāk un arī varbūt iesaistīties pa jaunam un tās esošās saites stiprināt. Tā kā nevar vērtēt ne ļoti kritiski, ne arī atbalstoši, bet, protams, jā, pārmaiņas ir nepieciešams. Vienlaikus optimismam seko arī bažas par ministrijai piešķirtajām funkcijām, kas klimata mērķu izpildēji iespējams neietver visus vajadzīgos punktus. Šī ministrija skaidri būs tāds institucionāls pamats, lai virzītu tālāk tās klimata neutralitātes mērķus. Bet atcerēsimies, ka tas visā zaļais kurs, tā tie ir tie trīs pilāri, ko mēs parasti uzsveram. Tā ir ne tikai klimata neutralitāte, bet arī aprits ekonomika un dabas aizsardzība. Paredzēts, ka jaunajā ministrijā strādās ap 50 ierēdņiem. Tomēr tās administratīvās funkcijas vismaz pagaidām pildīt turpinās vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Krišs Kairis, Ivars Žepīckis, Latvijas televīzija.